Esiet sveicināti, mani sauc Egils Zariņš, šis ir Ziņu top 5. Mēs esam sākuši jaunu darba nedēļu. Vispār jau man jāsaka tā, ka jūnijā ar tiem darbiem mums darba nedēļām būs mazliet sagrozīts viss, jo vēl šī un nākamā nedēļa mums ir pēc tāda ierastā grafika, 5 darba nedēļas dienas, kā jau tas ir parasti. Un tad pēc tam sāksies lielie svētki, kuros mēs, protams, jau iepriekš aicinām visus būt uzmanīgiem un neaizrauties, pat lai jāsaka otrādi, nelietot alkoholiskus dzērienus parasti jau pa Jāņiem un Līgo vakarā tas notiek, un tad nu pie stūras nesēsties, bet pagaidām, kamēr mēs vēl joprojām strādājām vecajā režīmā, tad 5 darba dienas pēc kārtas, Ziņu top 5 šajā laikā. Tas nozīmē, ka mēs no visa dienas notikuma klāsta izvēlamies 5 tematus, kas mums liekas svarīgi, kas mums liekas nozīmīgi, būtiski, nu, kuriem noteikti visādā ziņā būs kaut kādas sekas, un kas noteikti ietekmēs mūsu dzīvi, jo neviens notikums jau tāpat uz vietas arī nu, konkrētā neapraujās vai neapstājās, ka varētu par to vienkārši nokomentēt un ka tas viss arī beigsies. Mums ir, ziniet, kā jau tas ir dzīvajos ēteros notiek, šis ir dzīvais ēteris, mums maķinīt kaut kur kavējās mūsu šī raidījuma viesis, jo mēs šeit piedāvājam viedokļus, ne tikai mēs stāstam par ziņām, ziņām ir atsevišķi raidījumi, mums ir 5 temati, kurus mēs gribējām ar viesu pārunāt, un es ļoti ceru, ka viesis tūliņ arī parādīsies. Pie mums šodien solīja atnākt Nacionālās apvienības Saeimas deputāts Gaidis Bērziņš, bijušais tieslietu ministrs. Mums bija arī vairāki, un ir vēl tagad arī temati, kur mums arī faktiski ir būs jārunā par to, kas ir nu, ar tiesību sistēmām bijis saistīts. Savā laikā 4-5 temati mums ir, lūk, arī atnācis ir tūliņās mūsu raidījuma viesis, tātad faktiski 5 temati, ar kuriem mēs sākam, par kuriem mēs šodien vairāk plašāk sāksim runāt un uzklausīsim, ko par to domā Saeimas deputāts Gaidis Bērziņš. Labdien, Labdien. Bērziņu kungs. Prieks jūs redzēt, saprot, ka maķinīti kaut kur kavējāties, bet tagad prezidenti jau vairs nevēl. Kur tad tāds darba režīmas jums tik smags? Saeimas darba kārtība, jaunais aizsardzības ministra kandidāts. Starp citu vai ne? Jā, par to mēs arī parunāsim bez šaubām. Kad te jums brīvdienas sākas? Nu, brīvdienas ir nosacītīs. Saeimas sesija beidzās 19. jūnijā, bet komisijas sēdes jau virkni turpināsies un arī 8. jūlijā būs ārkārtas sēdes Saeimā. Jaunais prezidents nodos vērstu. Skaidrs, protams, tas ir svarīgs notikums. Labi, sāksim mēs par šīs dienas 5 tematiem. Sāksim no 5. vietas. Es jau šeit runāju kaut ko mazliet par Jāņiem, kas pēc divām, nu, nepilnām divām nedēļām būs, kad, protams, visiem ir jāuzmanās par to, ka pie stūras nedrīkst sēsties, bet pirms Jāņiem ir vēl kāds notikums tajā sestdienā, kad tās garās brīvdienas sākas, te Rīgā varētu būt diezgan skaļš, raips, varavīksnes krāsās notikums, jūs saprotat, par ko es viešu laiku domāju. Es domāju par šo te biedrības mozaīku pieteikto Eiropraidu, kas solis būtu diezgan pārstāvniecisks. Es domāju, ka tur būs arī no citām valstīm, Baltija pats par sevi, būs arī kaut kur no Rietuma Eiropas. Šodien kļuva skaidrs, ka Vērmanītī, tur bija cīņa par to, kurš Vērmanītī varēs manifestēt un demonstrēt un aizstāvēt savas vērtības. Antiglobālisti gribēja tur rīkot kaut ko, nu, tad mozaika teica, mēs bijām pirmie Rīgas domas, izpildu direkciju un izpildu institūcijas lēma, ka nu, mozaikai tomēr tā kā pat tiešām ir priekšroku un aizsēts, tur varēs antiglobālisti demonstrēt to visu. Sakiet, kā uz to visu jēzgu, es to savādāk nosaukt nevaru, nu, kas tur tā kā vieni pret, vieni pārt un solās tur cīnīties līdz galam, kā jūs raugaties uz to? Ja runā no tādu publicitātes viedokļu, tad es personīgi gribētu, lai Vērmaņu dārzā notiktu vairāk pasākumu, kas būtu veltīti, piemēram, ģimenēm ar bērniem, ar dažādu tematiku. Manuprāt, tā ir tā vieta, kur pilsētas centrā cilvēki varētu atpūsties. Nu, ja mēs runājam par dažādām sabiedrības grupām, kur vēlas izpaust savu viedokli par vienu vai otru jautājumu, es domāju, ka Rīgā ir arī citas vietas, kur to var darīt. Bet pats par sevi šis fakts, ka tāds Eiropraids tiek rīkots, jūs kā tiesību speciālists, kā bijušais arī tieslietu ministrs, gal galā šis jautājums par to, kaut vai partra atniecību līkums, kas kaut kur tā kā virmo gaisā, nu līdz Saeimā, es nezinu, viņš ir ticis vai nav, bet nu gan jau, ka būs. Īsāk sakot, šis jautājums agri vai vēl būs politiskās dienas kārtības jautājums. Kā jūs raugaties uz to, kā Nacionālās apvienības pārstāvis, pirmkārt jau arī diezgan konservatīvu vērtību aizstāvis, bet arī kā jurists?
Nu, es jau esmu iepriekš teicis, ka ģimenes iedziens ir noformulēts un nostiprināts Latvijas Republikas Satversmē. Šobrīd es neredu nepieciešamību pēc kādiem īpašiem likuma grozījumiem, vienalga, vai tas būtu attiecīgi partnerattiecību likums vai grozījumi kādā citā likumā. Manuprāt, ja mēs augamies no tāda nākotnes viedokļa, proti cilvēki, viņu attiecības ir balstītas uz to, lai rastos bērni attiecīgi, tā tad arī domājot par mūsu tautas nākotni. Un tikai tam virzienam es redzu nākotni. Līdz ar to šis jautājums mūs, manuprāt, ir atrisināts Satversmē. Nu ko, virzīsimies tālāk, skatīsimies, kā tajā 20. jūnijā tur baznīca ir aicinājusi, nu, katoļu baznīca, es zinu, vispār nepievērst uzmanību un varbūt no Rīgas izbraukt, un es paskatījos kalendārā, sanāk tā, ka tieši tad tā ir tā sestdiena, kad varbūt cilvēki arī daudz brauks kaut kur svinēt ārpusē Jāņus, un Rīgā būs nosacīt mierīgi, vismaz nebūs tāds kaislības tik trakas ap šo te notikumu, vai ne, tā varētu būt. Virzīsimies tālāk pie kādas svarīgas lietas, kas ir svarīgi ik pa brīdim, nu mēs ar par to tagad parunāsim. Nu, raugi, ir tāda lieta, ka daudz ko var mākslīgi radīt, sintezēt, taisīt un ar vien vairāk un vairāk tādu lietu ir mūsdienās, bet ir kāda lieta, kas tik vienkārši nepakļaujas mākslīgai radīšanai, lai gan šo to es esmu dzirdējis, bet īsti aizvietot nevar runi par asinīm. Asins nevar nekādā veidā, kā tikai asins, ja cilvēkam ir kādam vajadzīgs medicīnā, tad tas ir vienkārši cita cilvēka, dzīva cilvēka asins un nekā savādāk. Ar atveļinājumu sākšanos mēs daudz kur ceļojam, daudz kur braucam, esam, diemžēl, arī šur tur pārgalvīgi, ja, un kaut kādas traumas, tu, nedod Dievs, bet notiek. Un asins donoru centrs vienmēr vasarā saka tā, ka viņiem pirms vasaras sezonas kaut kā arī krasi samazināšies nu, donoru asiņu skaits vai, teiksim, nu, krājumi. Dažādas akcijas tagad, teiksim, tiek rīkotas arī pirms tagad vēl jūnija sākumā būs izbraukumi šie tie donoru centrs, donoru tie autobusi. Kā jūs skatāties uz donoru kustību, kā tāda Latvijā tā ir tā kā, nu, aktīva vai vienkārši dzīvo savu dzīvi un mēs pārējie par to neko nezinām? Man, ka donoru kustība ir pietiekama aktīva, mēs redzam dažādas akcijas, arī Saeimā cits starpā bieži vien ir šīs akcijas, kur gan saimnes darbinieki, gan deputāti nodod asinis, un es domāju, ka tas ir ļoti pareizi. Vienmēr jāatcerās par līdzcilvēkiem, un ja mēs varam palīdzēt, tad noteikti tas ir jādara. Jūs pats esat arī nodevis asinis? Es esmu kādreiz nodevis, jā. Bet man sakiet, meita nodod diezgan regulāri. Nu jā. Bet sakiet, bet es domāju par to, ka nu, protams, ka tad, kad pasaka kaut ko, kad ir sevišķi, ziniet, sociālajos portālos kādam konkrētam cilvēkam tur lūdz avāriju vai kaut kas, nu, visā dzīvē gadās notiek, tad cilvēki kaut kā uzreiz aktivizējās, mobilizējās. Tas ir tad, kad jau ir faktiski ugunsgrēks, ir tā drīkst teikt noticis, bet būtu jau labi, ja šī kustība būtu tāda, es negribu salīdzināt ar padomu laikiem, bet padomu laikos tur, piemēram, deva brīvu dienu, ja, kad tur gāja asins nodot. Deva kaut kādus tur talonus, tu varēji iet uz kaut kādu ēdnīcu, nu kāda gan toreiz bija tā visa ēdināšanas sistēma, bet tomēr kaut ko tur ņemt vai kaut kādu brīvu dienu pie atveļinājumu, starp citu arī donoriem, tev bija nozīmīte, goda tur kaut kāds donors. Es saprotu, ka tas bija padomu sistēmā, tur bija tā, nu, sarežģīt viss tas, bet varbūt, ka mums kaut ko darētu arī no tā pārņemt, lai tā nu, nebūtu tā, ka vienmēr, kad vajag tikai tad sauc palīgā. Es piekrītu, jā, varbūt, kad ir lietas, kas ir uzlabojums un arī kaut kas būtu pilnveidojums šajā donoru sistēmā, bet manuprāt, kopumā donoru sistēma darbojās labi un cik es zinu, tad arī par nodotajām asinīm tiek maksāts, ja es nemaldos. Nu, tur es gan arī neesmu īsti speciālists, jā, es pati, diemžēl, arī neesmu. Jā, bet tomēr simboliski. Un no tiem cilvēkiem, kas bieži nodod asins, es dzirdēju, ka viņiem nāk stāvēt arī rindā, tā kā faktiski tas pierāda arī to, ka šī kustība ir pietiekama aktīva. Nu jā, īsāk sakot, ziniet, ja kāds asins nodod un grib to darīt, tad to var darīt, piemēram, 8. Jūnijā pie Dailes teātra, pa dienu būs šis autobus. Un vēl jau informāciju pameklējiet internetā. Tā tiešām ir svarīga lieta, jo nu, tādā veidā mēs glābjam līdzcilvēkus. Un tā ir ļoti humāna lieta. Diemžēl, vajadzīgi, kā es teicu, citur neko pagaidām izdomāt nevar. Nu, ko virzīsimies tālāk un tad pie tādas politiskiem notikumiem, politisko notikumu bloka esam pienākuši. Nu, bija jau tāds diezgan lielas kaislības, lai gan es domāju, ka tās būs lielākas pagājušo trešdien. Es biju starp tiem cilvēkiem, kas domāja, kā ar pirmo kārtu vai nu kā to sauc, nezinu, bet nu nepietiks, ka tur parādīsies, būs jāvirza jauna kandidāte, taču Vējoņa kungs ir ievēlēts par valsts prezidentu nākamo, bet jūsu kandidāts viņš nebija.
vai ne? Nacionālās apvienības. Tieši tam. Es gribēju īsti saprast, kāpēc jūs tā tomēr tik strikti turējāties, arī neraugoties uz to, ka tur pat tajā trešdienas dienā it kā kaut kāda īziņa tika sūtīta Nacionālās apvienības vārdā, varbūt kolēģiem vai kam, Saimā, ka nu, ja gadījumā paliks tikai viens, un tas būs Vējoņa kungs, tad jūs, nu, koalīcijas vārdā, un, bet beigās jūs tā kā atteicāties. Nu, laikam, lai būtu tāda precīza informācija, tad ir jāpaskaidro, kāda bija tā situācija, kas attiecās uz koalīcijas kandidātu. Mums, kā arī iepriekš tika paustas, faktiski bija divi koalīcijas kandidāti. Tas bija mūsu un atsevišķi vienotības, un arī starp citu Nosirds Latvijā deputāta Ringulda Baloža virzītais Egijos Levits un attiecīgi Zaļo zemnieku savienības virzītais Raimonds Vējonis. Nacionāla apvienība no savas puses piedāvāja sākotnēji apspriest principu, proti, ja paliek divi koalīcijas kandidāti, un faktiski paliek viens koalīcijas kandidāts, balsojumā, tad pie kuras situācijas pārējās koalīcijas partneris atbalsta šo kandidātu. Tāds piedāvājums tika izteikts, taču Zaļo zemnieku savienība noraidīja, sakot to, ka viņa kandidāts ir Raimonds Vējonis un ka viņi par citu nevienu kandidātu, tai skaitā par Levita kungu, nebalsos. Līdz ar to faktiski šādas vienošanās… Pagaidiet, jūs tā kā viņiem tā kā atriebāties, nu tā kā tā Nē, doma mēs neatriebāmies. Bija Vējonis, bet jūs, ja būtu bijis Levits, nebūtu balsojuši par mums, tad mēs tagad par jūsu kandidātu arī nebalsojam. Nē, mēs nekādā ziņā neatriebāmies, bet faktiski tādas vienošanās vienkārši nepastāvēja. Līdz ar to mēs vispirmām kārtām atbalstījām savu kandidātu, līdz ar līdz pēdējai kārtai. Jā, mēs bijām runājuši par to, ka iespējams mēs varētu vērtēt Vējoņa kungu kandidatūra arī šādā situācijā, taču pirms izšķirīgā balsojuma mēs kopsēdē gan valdes, gan frakcijas, gan piedaloties arī Levita kungam pārunājam šo jautājumu un faktiski jau bija redzams, ka Vējoņa kungs ir guvis opozīcijas atbalstu, jo pirms pēdējā balsojuma bija klāt vairāk kā 10 balsts un pie kam arī šajā gadījumā vēl nebija pārliecības par to, ka viņi ievēlēs un Levita kungs izteica gatavību nepieciešamības gadījumā kandidēt arī otro reizi. Mēs to visu zinām, tas tika tajā dienā daudz kārt runāts. Jums pašam ir pārliecība, ka neviens tajā pēdējā kārtā no Nacionālās apvienības nav nobalsojis par Raimondu Vējonu. Man ir pārliecība par to, ka neviens no mums deputātiem neizteica nekādus iebildumus un visi līdz ar to manā izpratnē nobalsoja tieši tā, kā mēs bijām runājuši. Bet tad pašlaik ir jautājums. Levits jau nav tas kandidāts, kā kandidāts nav slikts, labs, izglītots un gudrs un zinošs. Nu, šajā spēlē viņš tā kā zaudējis. Vai nu neveicās viņam, varbūt tā teiksim. Parādījās te nedēļas nogalē tāda informācija, ka varbūt no jūsu puses, no jūsu nu, frakcijas, no Nacionālās apvienības ir nākusi tāda doma, ka varbūt Levita kunga kaut kur valsts pārvaldē augšpusē, varbūt pat blakus kaut kur Vējonim. Nu, mums nav viceprezidenta kandidāta, no amata kā tāds institūcijas, bet kaut kur tur tuvu varbūt arī, teiksim, tā kā Levita kunga nepazaudēt kā speciālistu. Tas atbilst patiesībai, jūs meklējat vietu Levitam šobrīd? Nu, nevis valsts pārvaldē, būsim precīzi, Levita kungam šobrīd ir tiesneša amata pilnvaras, ja nemaldos, 2018. Gadam. Tātad tas, par ko mēs tiešām bijām runājuši, ka mēs šādā situācijā labprāt redzētu Levita kungu kā, piemēram, cilvēku, kas vadītu, piemēram, tādu komisiju, kā strateģiskās analīzes komisija, manuprāt, Levita kunga prāts spējas ir un darbs spējas ir ļoti neierobežots un redzējums uz daudzām lietām ir ļoti plašs un īpaši, kas mums šķiet svarīgi, proti arī nacionāla konservatīvās idejas, kuras arī Levita kungs bieži vien pauda uzstāšanās reizēs par dažādiem jautājumiem. Līdz ar to, jā, mēs arī aicinājām koalīcijas partnerus konkrēt šajā gadījumā gan Zaļo zemnieku savienības pārstāvu Vējoņa kungu apsvērt šādu iespēju. Nu, faktiski mēs neseņēmām atbildi, ne jā, ne, drīzāk tā rīcība bija noliedzoša un līdz ar to arī tālāk tā diskusija nenotika. Nu, respektīvi, tad šobrīd Levita kungs, nu, es nezinu, viņam atvaļinājums vai ko viņš bija paņēmis sakarā ar vēlēšanām, viņš atgriežās Strasbūrā, ja? Strādā tur līdz 18. Gadam, nu, bet jūs viņu tā kā savu tā kā cilvēku tu paturēsiet redzeslokā, nu, viņš varbūt Latvijai būtu noderīgs, varbūt parādīsies kāda varbūt iespēja, es nezinu, viņš varbūt var nākt tālkā jums vai kādam citam. Es gribētu teikt, ka viņš joprojām arī tā kā viņš ir definējis, viņš nav saistīts ar politiku un arī mēs uzsveram, ka viņš bija kandidāts, kuram nav nekāda saistības ar politiku, jo viņam kā tiesnesim principā nevar būt saistības ar politiķiem. Līdz ar to viņš bija nepolitisks kandidāts. Tas, kas notiks 18. Gadā, droši vien tas jājautā pašam Levita kungam. Tas, ka mēs viņu labprāt redzētu un uzklausītu viņu padomu daudzos jautājumos, kas varbūt būs aktuāli arī nākotnē, neapšaubām, gluži tāpatās kā tajā gadījumā, kad viņš aktīvi strādāja pie satversmes preambulas pieņemšanas, kas faktiski bija, nu, manuprāt, viņa mūža darbs šajā gadījumā. Nu, dažādi gan vērtēts, jā, starp citu būsim godīgi, bija tie, kas teica, jā, baiga labs, bet tie, kas teica, ka sačakarēts atvērsim tagad ir. Nu,
bet tas ir strīdīgs jautājums, vai ne? Viedokļi taču var būt dažādi. Varbūt dažādi, bet tas otrs viedokļu varbūt paldējis vairāk ir manuprāt, saskaņas gan deputāti, gan varbūt iespējams vēlētāji. Ne tikai, bet nu labi, tas ir tiešām strīdīgi, bet es gribēju vienkārši ar šo tematu noslēdzot, paskatieties, taču Piebalkungs arī taču, ne, ne, bija ārā apolitisks, atgriezās Latvijā un tagad ar politiku tomēr tā kā partijā viņš ir un nodarbojās un varbūt laiku būs kaut kāds spēcīgs kandidāts kādā vārdā. Levitkungs ir teicis, ka līdz 18. Gadam viņš šādā gadījumā strādā tiesā. Skaidrs, sapratām. Nu labi, mums ir tad, kur tad nu Levitkungam mums te pašiem ir jāizpilda viena vakance, kas šobrīd tagad būs brīva no 8. jūlija pavisam droši. Es domāju par aizsardzības ministriju. Ir jaunums šajā ziņā, par ko parunāsim. Šodien tā sākumā dienas sākumā tā bīkli tādā hipotētiskā formā, bet beigās es sapratu, ka pēcpusdienā jau tā kā zaļo zemnieku savienību, kurai formāli šis amats tur jau arī tas ir interesanti, kā tur tas līdzsvars tiek sadalīts ar tiem politiskiem spēkiem, tad pienākās, aizejot vējonim, pienākās tomēr joprojām zaļo zemnieku savienībai. Šis amats, nu tad viņi tā kā virza Raimondu Bergmanu, lūk. Es muguras, kā es te saku, ka spēka ministrija vadīja spēka vīrus. Tas ir faktiski pat nu, žurnālistiem medus maizi, jā, dažādiem salīdzinājumiem. Kā jūs raugaties uz šo aizsardzības ministra kandidātu? Nu, varbūt ar tādu ievadu, proti, ka koalīcijas līgums atšķirībā no prezidenta attiecībā uz aizsardzības ministru gan pasaka, ka tas pienākās Zaļo zemnieku savienībai. Mēs šodien jau daļai uzklausījām Bergmaņa kungu koalīcijas sēdē par viņa redzējumu un par prioritātēm vienojamies par to, ka viņš apmeklēs arī Nacionālās apvienības frakciju. Un tas, ko mēs no viņa sagaidījām, viņš arī to pateica, ka viņš apņemās turpināt tos darbus, ko iesāca Vējoņa kungs attiecībā uz drošību kā prioritāti numur viens arī nākamajā gadā, tā skaitā budžeta kontekstā. Tā, protams, ka mūs interesēs jautājumi par viņu redzējumu attiecībā, piemēram, uz zemesardzes stiprināšanu, uz jaunsardzes, iespējams, vēl citi jautājumi, bet tos mēs visi pārunāsim frakcijas sēdē. Es domāju, ka Bergmaņa kungs ir pietiekami kompetents, viņš nāk no šīs sistēmas un, kā es noprotu, tad arī jau pati nozarie tā var teikt, ja armija ir devusi pozitīvus signālus par viņu atbalstu. Nu tā viņš šodien arī mums informēja, proti, ka viņam ir bijusi saruna ar Graubas kungu. Tā kā es domāju, ka kandidāts ir cienījams un viņš spēs tikt galā ar šiem saviem pienākumiem. Nu jā, te ir tā lieta, uz ko var skatīties dažādi. Nu, piemēram, ja mēs, jā, viņš nāk no sistēmas, viņš ir bijis tajā, nu, vairāk nekā, teiksim, mēs vai jūs, ja šajā aizsardzības sistēmā. Bet nu, nekāds virsnieks, jo viņš, protams, nav, un kaut kāda augstākā militārā izglītība viņam arī nav. Kas no vienas puses varētu būt labi, ja būtu. Bet, jā, tieši tā, es gribēju teikt, bet dažādi tie skati ir pat arī cilvēki un eksperti, kas uzskata, ka aizsardzības ministriju nemaz nevajadzētu vadīt cilvēkiem ar uzplečiem. Kā jūs raugaties uz to? Es varu tikai savu subjektīvo viedokli paust. Es domāju, ka tur ir argumenti par un preti. Un, zināmā mērā, pat varbūt, ja jūsu viedoklis ir tāds, ka nevajadzētu vadīt. Ne, to es kā eksperti tā uzskatu. Es domāju, ka es vairāk pieturētos pie tā, ka nevajadzētu vadīt, jo varbūt tās, kad atsevišķos gadījumos iespējams, kad būtu vajadzīgs cilvēks ar militāro izglītību, taču pārstrā man šiet miera laikā tomēr šeit ir jābūt politiķim ar skaidru redzējumu, protams. Tas acīm redzam, tuks, nu tad tuvākajā laikā, nezinu, kā tur tas tā, nu tā kārtība ir 8. Vējons nodod zvērastu, viņš vairs nav ministrs, kad jūs apstiprināsiet jaunu no to vakants, nu kaut kur tajā pašā laikā. Faktiski, mēs arī šodien jau vienojamies par to, ka tas termiņš varētu būt varbūt ātrāk, bet 8. Tad visdrīzāk, ka pilnīgi droši. Kaut vai, kā jūs prognozējat pēc visām šīm batālijām, kas bija saistībā ar prezidentu? Kur Dāzs Labs politologs teica tā, ka nu, tagad tā plaisa tur pietiekami ir iezīmējusies. Nu, gan vai gal, kad jums bija divi kandidāti un tā tālāk koalīcijai, un jūs turējāties cieti līdz pēdējiem par savu kandidātu, kas varētu būt atkal pārējiem koalīcijas partneriem nepārāk. Nu, var cakot, jūs visus to peripētīs labāk par mani, zinat, par Bergmaņa kungu viss aizies glūdi salīdzinoši. Nu, nobalsos koalīciju ļoti saskaņot, ja arī tur parādīsies ar kaut kāds... Nu, teiksim tā, problēmas. Es varu teikt, ka pirmšķietami pēc šīs pirmās sarunas koalīcijas sēdē un Bergmaņa kunga redzējuma, vismaz tie kolēģi, kas bija klāt koalīcijas sēdē, neviens neizteica iebildumus. Jūs, respektīvi, kā Nacionāla apvienība, jums piedāvās tagad ZZS vai ne, un pārējā koalīcijas partnerišo kandidātu, jūs balsosiet par, nu, ja viņš atbildīs. Nu, ja viņš atbildīs. Ja viņš, teiksim, jums apmierinās to, ko viņš jums stāsta, jā. Nu, vienkārši sakot tā, jā, tieši tā.
Skaidrs. Nu, un tad, faktiski, tad, ja mēs runājam par valdības stabilitāti, tā pagaidām apdraudēta nav pēc prezidenta vēlēšanām. Es redzu, ka šobrīd publiskajā telpā daudz tiek dažādi jautājumi šis cilāts. Un, es neizslēdzu, ka varbūt kādam arī ir padomā, pieņemsim, Nacionālajā apvienībai atņemt, ja tā varētu teikt, atbildību par viņas vides un reģionālās attīstības ministriju. Taču arī šodien koalīcijas sēdē Zaļo zemnieku savienības pārstāvis teica, ka viņiem šādu vēlmi un ambīciju nav. Līdz ar to es varu izdarīt secinājumu un ļoti ceru, ka šī koalīcija nostrādās attiecīgi līdz nākamajai saimai. Nu, mums ir tikai jāskatās un jāseko starp citu, bet politiķi daudz vietu kaut ko saka vienu, bet dara kaut ko citu. Un šīs prezidenta vēlēšanas parādīja to ļoti izteikti, jo apmēram 15-14 balsis no nekurienes faktiski ir parādījušās. Ja reiz visi paliek pie tā, ka balsojuši ir tā, kā bija frakcijās nolemts, ja, tad tās balsis ir vienkārši tā. Tas, nu, kā lai saka, Deus ex machina, ja, kā mēs nu, tas te... ir aizslēgtā balsojuma jautājums, tieši tā, jā. Ko mēs esam Labi, runājuši. Nu, tur atstāsim politiķiem vasarā noteikti, ka viss varbūt vēl pārdomās, un tad skatīsimies, kā rudenī budžeti jau soli, smagu pieņemšanu. Nu, viņš smags pats par sevi būs, un varbūt arī politiskās batālijas būs savādākas. Taču ir kāds jautājums, kas arī ar politiku ir saistīts, nu, vairāk vai mazāk tas ir saistīts ar mūsu ikdienu un sociālo dzīvi. Krimināls, starp citu, ievirza šai ziņai. Nu, lai arī cik nepatīkami tas būtu, reizi pa reizei mēs sastopamies ar ziņām, ka tiek aizturēts kārtējais pedofils. Šoreiz Artas Latgales pusē ir 46 gadus vecs vīrietis, Rēzeknes iedzīvotājs Rīgā, kaut kur pat taksistu bijis. Rīgas viesnīcā tur viņš ir izmantojis vismaz trīs zēnus. Tas, laikam, ir pierādīts vai nu, vismaz ir aizdomas par to kaut kādu ierosinātu kriminālu lietu, kriminālu procesu. Es vienkārši runāju par to šobrīd netiek daudz, ka tāda gadījuma notiek. Diemžēl, tur neko nevar darīt. Cilvēce ir raiba un ir arī dažādi, piedodiet par izteicienu, bet garīgi kropļi, jā, varbūt arī un slimi cilvēki. Bet kas man šeit šajā te visā informācijā likās ārkārtīgi tendenciozi un simptomātiski ir tas, ka, piemēram, viņš pa tām viesnīcām ar tiem puišiem, viņš tur bija vazājies. Tad, cik tad vērta mums ir tā, liberālisms ir viena lieta, bet kad arī redz, ka nāk kaut kāds pieaudzis padzīvojis cilvēks ar kaut kādiem jauniem puišzēniem, nāk uz viesnīcu, viņi paņem numuru. Kāpēc trauksmi neceļ jau attiecīgi šās viesnīcas? Kas mums ar likumdošanu šajā ziņā viss ir ar šiem pedofīliem, kas varbūt tik nosacīt atbrīvot vai tiek atbrīvot vai viņi tiek kontrolēti? Jūs kā bijušais tieslietu ministrs, tas arī ir jūsu sfēras lauciņš. Jūs tur kaut ko varat pateikt? Jā, nu divas lietas, kas attiecas uz to, ko jūs jautājat par to, ka cilvēki nāk viesnīcās un īrē numurus, es domāju, ka tas ir... Droši vien šī, sauksim viņu par viesnīcinieku atbildības jautājumu, jo neviens jau nevar izsekot, kas, kur, kad un kāpēc kādus numurus īrē. Tas ir skaidrs, bet nu, ja cilvēki pamana šādas situācijas, droši vien, ka būtu jāziņoties iepsargājušām iestādēm. Kas attiecās uz normatīvo regulējumu dažādiem sodiem, jāsaka, sodi kopumā ir pietiekami bargi. Protams, tur ir jāskatās, kāda ir šī soda kvalifikācija. Šobrīd ir ieviesta arī probācijas uzraudzība un no 1. Jūlija, ja nekas nemainīsies, ir plānots, teiksim, tajos gadījumos, kad šādu veidu noziedznieki tiek atbrīvoti, attiecīgi izciešot termiņu, tātad vēl šī probācijas uzraudzība ar tā saucamajām aprocēm. No 1. Jūlija. No 1. Jūlija tas ir plānots, es ceru, ka nebūs nekādas aizciešanās attiecīgi, tātad nu, droši vien tad nākotnē vismaz varētu kontrolēt savu probācijas uzraudzību, kur šīs personas atrodas, ar ko tiekās, un nu, droši vien tā uzraudzība izpaustos nedaudz savādāk nekā šobrīd. Nu jā, tas ir labi, un tas ir viens no tādiem veidiem, es domāju, ka varbūt arī vēl drakoniskāk to visu var, bet nu sāksim ar lēnām, kaut vai ar šādam aprocēm. Un, bet man jau tas arī mazliet brīžiem pilnīgi šokē, tā sabiedrības vienaldzība, kas varbūt ir šad un tad redzot kaut kādus gadījumus, nu, ka kaut ko tu redzi, ka tu tur kaut kāda koķetēšana notiek vai kaut ko tur stāv tādi. Nu labi, protams, dvēselē tu ielīst nevari, jā, bet aizdomīgi tas viss ir. Un šis gadījums ir tieši tāds, ka tur varēja ātrāk jau to visu varbūt novērst. Jā. Es piekrītu, ka dažkārt mums visiem jāpadomā kopīgi par mums, katrs individuāli, par sevi un par sabiedrību kopumā, par mūsu attieksmi, dažkārt varbūt pat kādām situācijām, kur mēs redzam, kas ielas malā notiek, bet nepievēršam uzmanību, kur gan īstenībā varbūt vajadzētu pievērsties šo uzmanību. Taisnība, jā, jāsāk jau pašiem ir ar sevi un jābūt arī sociāli atbildīgiem, ir ikvienam no mums, jo mēs jau varam būt arī situācijās dažādās arī paši tajās, vai ne? Gaidis Bērziņš, Nacionālās apvienības pārstāvis saimes deputāts, bija šodien mūsu viesis. Paldies jums, ka skatījāties, mēs ar jums tiekamies rīt. Visu labu!